Latvijas farmācijas tirgū dominē vairāki milži, no kuriem īpaši izceļas AB City. Tas ir holdings, kas apvieno agrāk atsevišķi strādājošus lielos spēlētājus, holdingu Reform ar tā mēnesa aptiekām, vairumtirgotāja Recipe Plus, centrālo laboratoriju veselības centru apvienības poliklinikām un citiem, un ražotāju Olfa, jeb agrāk Olenfarm. Arī tam pakārtoti vairāk uzņēmumi, tostarp Latvijas aptiekas. Pēdējās gan konkurences padoma liek līdz nākamā gada februārim pārdot, lai neveidotos pārmērīga tirgus vara. Bet šis lēmums apliecina, cik tuvu šis milzis ir kritiskajai robežai. Jā, šis bija izšķirošs lēmums jau pašā sākotnējā stadijā, kad tika iesniegts apvienošanās ziņojums, notika garas pārunas. Pēc apgrozījuma mēnesa aptieku tirgus daļa tuvojas 40%, un šim tīklam pieder trešā daļa no visām aptiekām Latvijā. Liela ir arī Apoteka, Beno aptieku un Heiro aptieku tīkli, kas arī ir daļa no lielākas uzņēmuma struktūras. Veselības ministrijā uz arvien notiekošu ekspansiju raugās kritiski. Tas ir ļoti nepatīkams, un teikšu godīgi, ja tas turpinās tādā tempa, kā šobrīd, tas ir bīstams. Tie viens milzīgs veidojums, kas, piemēram, gan ražo, gan tirgo, gan ir savas, piemēram, medicīnas iestādes, savas laboratorijas, savas, un viņš ņem diezgan labu dalu no tās budžeta, valsts budžeta, lai apkalpo Latvijas iedzīvotāju. Tas par to ok, bet ja viņš grib blokēt, viņš var traucēt. Un vai tā ir vajadzīgi tāda limene, ja? Tāpēc es uzskatu, ka nedrīkst turpināt. Noteikti nedrīkst turpināt. Lielajiem spēlētājiem ir arī spēcīgs lobijs, kas jau nobremzējis vairākas ministrijas plānotās izmaiņas nozarē un centās apturēt arī uzcenojuma reformu plānus. Gada sākumā to asociāciju paziņojumiem pievienojās arī jaundibināta asociācija ar nosaukumu Mazo aptieku asociācija, kuras biedri ir arī bijušie mēnesa aptieku darbinieki vai franšīzes īpašnieki. Asociācijas vadītājs gan uzsver, ka darbojoties paši par sevi. Bet saistība ar lielākiem tīkliem ir biznesa realitāte. Franšīze ir mūsdienu aptieku izdzīvošanas mehanisms, jo pēc būtības mums arī ir aptieka viens. Teiksim, citam aptiekam varbūt ir mēnesa franšīze vai cita franšīze. Ja? Tā kā šis ir atpazīstams zīmols. Tas ir tas, kas dod aptiekam zināmas priekšrocības, tas ir programma nodrošinājumu un MBS un visu pārējo, kas ir nepieciešams darbā. Atpakaļgaidu lēmumiem, ar kuriem Saeima pirms 15 gadiem varas grožas šajā nozarē no farmacētiem pārlika uzņēmēju rokās, gan nevarēšot ieslēgt, taču varot mēģināt izplešanos apstādināt. Līdz gada beigām konkurences padomē jāiesniedz veselības ministrijai piedāvājums, kā ierobežot vertikālo integrāciju farmācijā. Viens no variantiem būtu mainīt veidu, kā raudzīties uz tirgus varu. Piemēram, ir skaidrs, ka individuālās aptiekas faktiski ir atkarīgas no vairumtirgotājiem, kuri savukārt ir saistīti ar savām aptiekām. Visās nozarēs mēs virzām tādu ideju jau vairākus gadus, kur varbūt tagad ir iegūst jau noteikti saprises un varbūt virzību, ir ekonomiskās atkarības principa ieviešana, ka arī, ja kāds no kāda ir ekonomiski atkarīgs, tad mēs varam rīkoties līdzīgi, kā tas ir dominējošā stāvoklī un koriģēt šīs darbības, ja viņas ir netaisnīgas. Veselības ministrs par šādu iespēju runājas arī ar ekonomikas ministru, taču pēdējais par to bija gatavs izteikt vien lakonisku komentāru. Ideja ir dzirdēta. Šobrīd vērtējam situāciju. Lielākais spēlētājs AB City uz jautājumu par diskusijām vertikālās integrācijas iegrožošanai pēc būtības neatbild. Vien norāda. Uzņēmumu grupa AB City uzsver, ka visi tās izaugsmes posmi ir saistīti uz konkurences padomes apvienošanās atļauju saņemšanu jau kopš 2004. Gada. Un visos gadījumos konkurences padome ir pieprasījusi veselības ministrijas lielāko piegādātāju un klientu viedokļus pirms pozitīvu lēmumu pieņemšanas, atzīstot, ka AB City attīstība konkurenci neapdraud. Konkurences padome arī nevar ierobežot notiekošo, jo likums neaizliedz vertikālo integrāciju. Un nav tā, ka konkurences padome nebūtu prasījusi izmaiņas, apliecina ziņu arhīvi. Ja tirgo veidojas tāds ļoti vertikāli integrēts, kuram līdzvērtīgi nav, tad, protams, tā var radīt ilgtermiņā nozarei spēcīgas problēmas. Un arī veselības ministrija šos jautājumus ļoti labi apzinās. Bet par to tiek runāts jau gadiem ilgi, un vispār man jāsaka, šobrīd mūsu komunikācijā, jā, mēs piedalāmies darba grupās, mēs rakstām ieteikumus, viedokļus, priekšlikumus, bet nekas nemainās. Ja? Un tas jau vairākus gadus absolūti nekas nemainās. Tālāk par runām es neredzu, ka kaut kas būtu tikts. Ja?
Tomēr no veselības ministra teiktā saklausāms, ka arī šoreiz ļoti krasu un ātru pavērsienu visdrīzāk nebūs. Un ja jūs man prasat, kur jūs esat, es nevaru paspēt visu. Man nav 1000 darbinieki ministrijā un eksperti tikai farmās jautājumiem. Mums jāpaņem prioritāti. Man prioritāte bija tuvākā laikā, cik ātri samazināt cenas, lai iedzīvotāji var arī paņemt to ekonomisku grūtību, kas ir šobrīd. Individuālās aptiekas pārstāvošajā biedrībā būtu gribējuši pretēju secību. Lai arī sākotnēji tieši šī organizācija kopā ar farmaceitu biedrību, oponējot lielajiem spēlētājiem, bija drīzāk atbalstoša cenu modeļu izmaiņām. Ņemot vērā daudzās neskaidrības, šobrīd tā raizējas, vai kādas neizdošanās gadījumā, tieši tās nebūs pirmās, kas cietīs. Piemēram, lieltirgotavas, kur ieskatā iecerētie uzcenojumi ir pārāk zemi, jau brīdinājušas par retākām piegādēm. Varbūt vertikāli integrētu struktūru šo eksperimentu, jo tas tiešām ir eksperiments. Viņi spēj izturēt, varbūt, es nezinu, tur 6 mēneši, 8, varbūt 12 mēneši. Mēs jau to nevaram tik ilgi izturēt, jo nu, tomēr mums šī sadarbība ar to piegādātāju ir svarīga un citas alternatīvas jau zāļu piegādē nav, ir tikai šī lieltirgotava. Vairumtirgotāja pārstāvis gan noraida iespēju, ka piegāde varētu organizēt atšķirīgi individuālajām vai savām aptiekām, taču atzīst, ka izmaiņas būs. Nevarēs vairs atļauties 3-4 reizes dienā uz aptieku piegādāt pa vienai pa divām paciņām, kā aptieks bija pieraduši, tā tad visticamāk nāksies plānot šos te iepirkumus, arī aptiekām, teiksim, ir pienākums glabāt nedēļai vidēji lietojamo šo te zāļu apjomu. Līdz šim aptieks bija, kā sakot, pieraduši, ka jebkurā brīdī ko atvadīs, no tā tad visticamāk šo te sadarbību nāksies pārskatīt. Individuālo aptieku satraukums sakņojas pagātnes pieredzē, kad izmantojot dažādas, ne vienmēr godprātīgas metodes, tīkli tās pārņēma un izspieda no tirgus. Turklāt process turpinās. Pēdējais pārņemšanas darījums notika šomēnes, kad mēnesi aptieka sev pievienoja vēl vienu aptieku Jelgavā. Veselības ministrijā gan sola cenu pārmaiņās īpaši palīdzēt mazajām aptiekām un pastāvīgi sekot līdzi darbības rādītājiem. No pirmā mēnesi un katru mēnesi ne tā kā gaidīt vienu gādu, ja? Un nu, 3 mēnesi līdz 6 mēnesi laikā ir jāskatās, vai tiešām, piemēram, teiksim, 20-30% no aptiekas, mazas aptiekas, būtiski samazināt viņu ienākumu. Un tas tiešām saistīt ar to modeli. Ne ar to, ka, piemēram, vasarā mums ir vairāk iedzīvotāji, tad varbūt ziemā ir mazāk novadā vai pagastā iedzīvotāji. Ir jāsalīdzina ar iepriekšējo periodu, iepriekšējo gadu, un jāskatīt, jāmonitora vai tā. Ja ir, tad mēs noteikti nākam ar ātri, ar piedāvājumu, ka mēs varam labot. Lai vieglāk izdzīvot iepratim lielajiem spēlētājiem, mazajām aptiekām valsts vairāk piemaksās par recepšu apkalpošanu, kā arī apsver iespēju. Apmaksāt atsevišķus veselības aprūpes pakalpojumus, piemēram, vakcināciju vai spiedienu mērīšanu.